Šoreiz mūsu apskatā Sony videokamerā HDR PE 30 VE. Pasīsimies, kas ir ietietas komplektācijā. Protams, ka tur ir virknā grāmatiņām, taisa skaitā arī latviešu valodā, lietotāja pamācība, programmatūra, ja nu kādam datoram tas nav. Un, ja mēs pasitamies tālāk, tad redzam pašu kameru, strāvas adapteru un komponentu video vadu, kā arī kompozītu video vadu. Nu, ņemot vairāk, ka mēs runājam šobrīd par HDR, izšķirtspējas kameru, tad acīm redzot, HDMI kabeli mums nāksies iegādāties atsevišķi. Liekam visu pie malas un paskatāmies pašu kameru. Pirmais, kas iekrīt acīs un kas ir ļoti patīkam, ir, ka lūk, kameras rokturītī ir iebūvēts USB vadiņš, kas nozīmē, ka nu, mums nebūs situācija, ka mēs vēlamies pārlikt safilmēto video datorā un pēkšņi kabeļa trūkuma dēļ mēs nevaram to izdarīt. Komplektācija īstenībā ietilps arī USB pagarinātājs, lai nu, tas būtu ērtāk. Jo, teiksim, portatīvā datorā ar šādu garumu kabeli mēs vēl video varam ielikt iekšā tīri labi. Tad, protams, ja mums ir galdators, kurš patiesībā stāv pagaldē, tad nu, labākais variants būtu pagarinātājs. Cita, nemazāk apsveicama lieta, kā kabelītis, ir tas, ka, kā mēs redzam pēc uzraksta, šī kamera papildus jau iebūvētajiem 32 GB atmiņas var uzņemt pretī arī kādu atmiņas kārti. Pie tam, kas agrākos laikos nebija raksturīgi Sony, tas ir ne tikai Sony paša memory stick formāta atmiņas kārti, bet arī SD atmiņas kārti, kas nozīmē, ka tas ir pietiekami izdevīgi, jo, kā zināms, pie vienas un tās pašas ietaupības memory stick mēdz maksāt ievērojami dārgāk, kā šāda pati SD atmiņas kārta. Lūk. Trešā lieta, ko gribētos pieminēt pašā sākumā, ir patiesībā arī iemesls, kāpēc mēs šo kameru izvēlējāmies apskatam. Lūk, tas ir iebūvētais projektors, kas nozīmē, ka to, ko mēs pa dienu esam safilmējuši, mēs varam uzreiz vai vakarā paņemt un apskatīties projicējot uz sienas, kas, protams, ļauj labāk novērtēt uzņemtā materiāla kvalitāti un pielietojumu tālākajā darbā. Mazliet par tehniskajiem raksturlielumiem. Kā jau teicu, šī ir augsts izšķirtspējas videokamera un maksimālā video kvalitāte, ar kādu tā spēj filmēt, ir 1080, proti Full HD, ar ātrumu 50 kadri sekundē pie paralēlās izvērses, proti sekundē nomainās 50 pilni kadri, kas ir visai respektējama kvalitāte. Saprotams, atmiņas taupīšanas nolūkos mēs vienmēr varam izvēlēties arī zemākas izšķirtspējas vai kvalitātes video. No cita aprīkojuma var pieminēt to, ka ir iebūvēts GPS, kas mums ļaus pēc tam ērti piesaistīt mūsu uzfilmēto materiālu konkrētai geogrāfiskai vietai, un kas ir izsenis jau bijusi liela sāpe amatieru video, proti tas ir stāsts par skaņu. Teiksim, nereti lielākā amatieru video problēma ir ne tik daudz tas, ko mēs safilmējam, bet gan tas, kā tas skan. Šai gadījumā ar šo kameru ir iebūvēts mikrofons, pie tam nevis stereo mikrofons, bet gan 5.1 mikrofons, un arī kameras procesors veids zinām apkārtējo trokšņu pazvināšanas algoritmu, kā rezultātā skaņa varbūt, ja ne gluži,
tāda, kā tas būtu profesionālā kino production sound, tad, nu, jebkurā gadījumā tā jau ir vairāk vai mazāk izmantojama, un, teiksim, nu, varbūt pirmā darbība, ko mēs darām parasti montējot video, ir noņemama no skaņu, te šajā gadījumā tos būtiskākos un labākos fragmentus mēs noteikti varam arī atstāt, jo tā skaņa, ar ko šādi filmēts video, būs apskaņots, ir pietiekami laba. Par optiku. Kamerai ir platlēņķa objektīvs ar 12 reižu optisko zūmu, kas ir pietiekami labi. Kameras vāciņš, kā redzam, viņš nostrādā pats, ko līdz mēs atvaram vāciņu, kad aizsēsam vāciņu, viņš aizsēsas citu. Tas arī ir labi, jo, nu, kuram gan nav gadījies kādreiz fotografēt kaut ko ar uzliktu vāciņu uz objektīvu, vai arī nejauši nosmērēt objektīvu, nesājot apkārt izslēgtu kameru. Ja nu mēs vēlamies vairāk pasargāt savu objektīvu, tad vienmēr ir iespējams izmantot adapteru un likt kādu filtru. Piemēram, tas var būt ne tikai kaut kāds maksimiskais filtrs vai polarizējušais vai kaut kādu toņu filtrs, bet arī parastais aizsarga filtrs, kādu nereti mēs lietojam fotoaparātos vāciņa vietā. Ja runājam par objektīvu fokusa attālumu, tad video gadījumā tas ir pie platformāta video no 29,8 līdz 357,6 mm, 35 mm filmas ekvivalentā vai standārta 4:3 malu proporcijas gadījumā, tas ir no 36,5 līdz 438 mm, kas nozīmē to, ka mēs varam izmantot šo kameru gan, lai iegūtu plašus skatus un sadabūtu iekšā kadrā tos, kas vēlas tikt kadrā tajā brīdī, gan arī jau pietiekami labi pietuvināt attālāks objekts vai attālāks notikums. Skaidrs, ka papildu optiskai tālumu maiņai kamera ir arī digitālā, taču, nu, kā mēs zinām, tas ir pēdējais salmiņš, pie kura vajadzētu ķerties, jo, nu, ja mēs kaut ko gribam pievilkt šādā veidā klāt, tad vienmēr ērtāk to būs izdarīt datorā, pēc tam montējot, nekā mēģināt kropļot attēlu ar digitālo tālummaiņu jau filmēšanas procesā. Kā jau liela daļa videokamera, arī šī spēja uzņemt ne tikai augstas izšķirtspējas video, bet arī foto. Pēc tam tas ir salīdzinoši labas kvalitātes, 7,1 megapikseļa foto, kas nozīmē to, ka, protams, ja arī tā nebūs gluži spoguļkamera, tad tādu kompaktkameras līmeņa, vai ņemot vērā objektīva lielo zoom diapazonu, ultrazoom kameras līmeņa fotografijas mēs varam uzņemt un pietiekam labā kvalitāte ar izdrukāt vai, teiksim, skatīties datorā. Saprotams, ka šīs pašas fotografijas mēs varam izmantot arī montējot video, izmantojot tos kā stopkadrus. Jāteic, ka tas, vai mēs varam filmējot, fotografēt, proti nepārtraucot video uzņemšanu, ir atkarīgs no tā, kādus mēs esam iestatījuši video attēla kvalitāti. Ja mēs nevēlamies iet uz pašu maksimumu un filmēt vislabāko iespējamo video, tad mēs varam fotografēt, nepārtraucot filmēšanu, proti veidot stopkadrus jau filmējot un pēc tam tos izmantot savā montēšanas procesā. Ja mēs runājam par montēšanu, tad jāatceras, ka šī kamera lielā mērā ir orientēta uz cilvēku, kurš video nemontē. Proti, no šīs kameras
ja mēs iegādājamies ārējus aksesuārus, mēs varam patiešo rakstīt video cietajā diskā vai pat DVD diskā. Un tāpat arī jau pieminētais iebūvētais projektors nozīmē to, ka nu, tas ir ideāls guvums tiem, kuri ir par slinku, lai video samontētu. Protams, ka no otras puses tas video gala rezultāta mākslinieckam līmenim un kvalitātei pa labu nenāk. Skaidrs, ka ja mēs vēlamies radīt video, kuru būs interesanti skatīties ne tikai mūsu pašiem un tiem, kas redzam kadrā, bet arī citiem, tad droši vien tomēr prātīgāk ir paņemt, piesēsties pie datora un video arī samontēt. Ja mēs apstāmies pieslēgvietas un vadību, tad kā jau lielai daļai Sony videokamera, kuras ir aprīkotas ar skārienjutīgiem ekrāniem, liela daļa vadības ir īstenojama ar ekrāna palīdzību, un tas ir savā ziņā labi un savā ziņā slikti. Ja mēs pie tā pierodam un ieradinām sevi turēt videokameru rokās šādi, tad nu, mēs iespējams iegūstam papildus stabilitāti kameras pozīcijai. No otras puses vienmēr cenšoties kaut ko bakstīt. Skārienu ekrānā mums ir iespēja kameru kaut kādā veidā drusku arī izkustināt un tādējādi kadrs mazliet traustīsies. No otras puses, jātais gods kam gods, Sony ir iestrādājis šajā kamerā pietiekami labu stabilizācijas sistēmu, kas, kur ir aktīvā, proti, tur ir iekšā īsta lēca, kura pēc sensoru dotajām komandām patiešām kustas un kompensē trīcēšanu. Kā rezultātā ar šo kameru iespējams filmēt arī neizmantojot statīvu un te pašā laikā skatoties šo video cilvēkiem, kas to skatās, nepiemetīsies jūras slimība vai sajūta, ka viņiem atrodas kādā seismiskā aktīvā zonā. Pieslēgvietas, kā mēs redzam, šeit ir dažas pogas, ar kurām var papildus ieslēgt šīs kameras iespējas, proti viena no tām ir gaismas poga, kas nozīmē, ka mēs varam ieslēgt apgaismojumu, ja mēs filmējam nepietiekamu apgaismojumu apstākļos, kā arī jau pieminēto projektoru, kas savukārt mums dos iespēju safilmēto un safotografēto apstīties uz sienas. Projektoru vadība ir mazliet komplicētāk nekā to varētu gribēt, proti tā navigācija īsti intuitīva tomēr nav. Proti mēs paņemam, nospiežam, ka mēs gribam projicēt, un kas notiek? Notiek tas, ka lūk, jau attēls projicējas. Tas, kas ir salīdzinoši grūti, ir salīdzinoši grūti izmantojot kameras taustiņus, navigēt pa mūsu safilmētajiem materiāliem. Ar vienu gribas izmantot skārienu ekrānu, kur šajā brīdī ir atspējots, un īsti intuitīvi un ērti tas nav. No otras puses, tā, protams, ir jauka iespēja paskatīties savu safilmēto materiālu uz sienas. Projektors gan nav augsts šis iespējas, nu, ko mēs arī, protams, nevaram gaidīt no šāda izmēra projektora. Projektora izšķiespēja ir 640x360 pikseļi, kas no otras puses ir pilnīgi pietiekami, lai iejustos pavadītās dienas kaut kādos notikumos, ko mēs esam safilmējuši, un apskatītos, kas derīgs, kas nav derīgs, kam vairāk jāpievērš uzmanību, nākošais filmējot un citas lietas.